tikai eju un es nezinu kur. Moš stabil, ceru, ka vēl neliet tur. Stens reklāms, netāli pagrieziens no tā eju. Jo ka man mājas, ja nav atgriezties no kā. Izveidināt galvu, jo grib padoties prāt. Ja tas palīdz, gaidu, ka tas darboties sāks. Mašīnas tik garām brauc, skatītājs te jums. Aizved mani citur, lūdzu, vadītāji kungs. Ja iedvesmas vēl nebūs arī parītā, tad punkts. Strādu dziesmas un bez iesmas esu panikā un tumš. Es tikai eju un es nezinu kur. Moš stabil, ceru, ka vēl neliet tur. Piegāja pie manis tikai Mr. Sātans formāls. Kā, ka tas ir tikai biznes tātad? Ja tu tā turpinās, labāk pieturies pie manis. Jo viss, ko tu te dari, tikai pieturies un pamet. Un tu necīnies, ka citi blēdīgi smējas. Bet tevi neviens nežēlos dēļ bēdīgas sejas. Tev nekad nesanāk, tev čistu pa kaklu vajag. Jo saki nav lems, tu vēl ticis tai atrunai. Nāc ar man, ja gribi aiziet pastaigā. Nāc ar man, ja gribi aiziet pastaigā. Trešā sērija ir klāt, un arī rudens Kanzasā ir klāt. Tas atnāca burtiski vienā pēcpusdienā vakardien. Pa dienu bija ļoti silts, kaut kā 25-27 grādi, un tad ap 6 vakarā sāka līt un kļuva ļoti augsti, un joprojām ir atmācies visu nakti lija. Esmu atpakaļ darbā, uzreiz ķeršos klāt pie tā, ko es iepriekšējā sērijā nepateicu līdz galam. Tas, ka es smago lieku nost, radīju tādu iespaidu, ka es vairs nebraukšu ar šo smago, bet es esmu atpakaļ pie šī paša pelēkā Kenorta, bet ir tomēr šādi tādi jaunumi. Bija plāns braukt ar citu smago, tāpēc es tā toreiz teicu, bet kamēr es atpūtos mājās, tikmēr tomēr plāni mainījās un vilcēs ir tas pats, bet Turpmāk es braukšu ar šādu te piekabi, zemās grīdas, saucās RGN piekabe Removable Gooseneck. Nu, tas nozīmē, ka šo daļu, kas pievienot sedliem, var noņemt no platformas. Šajā vietā atdalās tā piekabe. Tad tā platforma kā mēli paliek uz zemes, un tad var uzbraukt pa šīm rampiņām mazajām tehniku virsū. Nu, tāds lūk interesants variants. Labi, man ir iedota krava, man ir jābrauc iekrauties tepat netālu Kanzasā uz kaut kādu laikam militāro bāzi. Tur ir krava uz Kaliforniju, nu tad arī būs siltāks vismaz. Iekraušanās pilsētā Salina, tad jāgriežās uz rietumiem pa I-70 ceļu jābrauc. Kaliforniju gan laikam nebraukšu pa I-70 ceļu, jo viņš esot traki kalnēns.
nesot vērts mocīties pa turieni. Tad jau domāšu, sākumā jāiekraujās, tad domāsim, kā aizbraukt. Armīnieki man iekrāva kravu, diezgan smieklīga kravu, kaut kāda te ratiņa un es nezinu, kas vēl viens balons un kaut kāda armijas kasta. Tas viss sver, es nezinu, zem tonas stabili, jo praktiski visu var pakustināt ar rokām, pabīdīt tās paletes te. Nu, lūk, zemās grīdas treilers ved kravu, ko var mīrīgi busiņā sakrāmēt un aizvest. Bišku smieklīgi, bet nu, man jau nav žēl. Es jau vienu kravu atvedu no Viskonsinas uz Kanzasu, tas bija tāds liels transformators. Viņš bija lielgabarīts, oversize. Un tur bija baigi nepatīkama pārsteiguma, tā krava bija domāta kā standarta izmēra krava, kad neviena atļauja nav vajadzīga, beigās izrādās oversize. Tas notiek pavisam par citu cenu, pilnīgi citi braukšanas apstākļi ir tumsā, nedrīkst braukt ne Missouri, ne Kanzasā. Mēs tur baigi daudz laika pazaudēju, atļaujas ir jākārto, kad četriem štatiem ir jāizņem atļaujas lielgabarīt. Tas viss ir liels ņemtiņš, protams, bet nu, beigās jau viss bija labi, vienkārši garīgā nebija baigi tur filmēt neko, tāpēc to pirmo kravu, ko es ar šo zemās grīdas piekabu vedu, neesmu īsti nofilmējis, nu tur dažus kadrus, bet neko daudz. Ok, jāuzēt pusdienas un jādodās ceļā. Tātad tomēr braucu pa I-70 ceļu uz rietumiem, kaut arī sākumā plāns bija braukt pa ņemt uz dienvidu pusi un braukt uz Kaliforniju pa I-40 ceļu. Plāni mainījās, jo pirmkārt ļoti viegla krava, to mēs nezinājām, kad tur būs vispār pāris priekšmeti. Otrkārt atradu papildu kravu Denverā, Colorado, rītdien 8:00 no rīta. Vajadzētu to vēl savākt. Un tad no arī braukšu pa ceļu, pa kuru neesmu braucis. Es esmu pa šo ceļu braucis līdz Denverai apmēram. Un es zinu, ka šeit kaut kur ir Rīga. Rīgas ceļš, ceļa zīme. Riga Road. Es ceru, ka es nepalaidīšu to garām un nofilmēšu. Iekrāva man tās putaplāsta paletes trīs. Protams, smieklīgi ir kaut kāds dalītās kravas vākt ar šādu te īpašo piekabu. Man nemaz nav tik daudz saišu, lai te izvērstos ar siešanu, te es te improvizēju, kā namācēju. Pašam smieklināk es te esmu piesējis ar tādām saitēm, ar kurām es nezinu, ko var siet. Es tik resnu to atslēgu neesmu vispār redzējis dzīvē monstrs kaut kāds. Nu, funkcija pilde. Principā var braukt tālāk.
upīti izgrauzusi lielo kanjonu ir. Ievarēts 70. Interstates. Jāgriežās uz dienvidiem uz Las Vegas. 70. Interstates iet no Baltimoras, no paša austrumu krasta līdz šai vietai, Jūtā, kur tas pievienojas 15. Loks tikti aizpērts ar kukaiņiem. Tās slotiņas neko daudz netīri nost nevar. Nav jēgas tur smērēties. Bet no šodien vajadzētu tikt līdz pārkingam Cedar City, cik tur rāda 69 jūdzes. Tad rītdienai paliks 460 vai? Jā. Vajadzētu līdz tai Cedar City, varbūt tur telefonam zona būs drusku labāk, jo vispār te pa tiem tūkstnešiem braucot baigi slikta zona telefonam. Skaista diena ir uzaususi Jūtā, dzestras rīts, 50 grādi. Pēc mūsu skalas tie ir kaut kādi, nezinu, 10-12. Turpinām ceļu. Stikuli notīrīja, nav daudz maz. Var braukt. Smaiņas viss, kas ar mani izauguši no tā paķa Spridzinot tos lielos, ļaujot fantāzijai vaļa
izdzīvoju katru soli, pat ja neesam pazīstām. Mīlu jūs no visas sirds, pat ja esam tikai daļ. Tagad viegli nāk, visu skolai, visu dzīvi skrēj pēc tā, visi alright. Bet esam ceļā vēl smēķē to gai. Iestāju, lai uztankotu ledusskapi. Te veikalu atradu Mohāvī pilsētā. Gribēju griezt iekšā, bet pēdējā brīdī pamanīju kāds te slieksnis. Es ar savu zemo grīdu te varu arī uzkārties. Tāpēc pēdējā brīdī tomēr izlēmu negriezt iekšā. Noliku smago nelegāli ielas malā, bet nu nekas es fiksi. Ieskriešu pat dažus produktus paķeršu. Los Angelesā, kas ir vispār ārpus kontrolas.